Pirms 2 gadiem Putins, Brazīlija, Krievija, Indija, Ķīna, Dienvidāfrika samitā pacēla Brazīlija, Krievija, Indija, Ķīna, Dienvidāfrika valūtas prototipu. Viņa mērķis – iznīcināt Amerikas Savienotās valstis dolāru, veidot jaunu pasaules kārtību ar Krieviju un Ķīnu centrā. Uzmin, kas notika. Pēc 2 gadiem viņš lūdzās atgriezties pie dolāra sistēmas. Krievija nosūtīja Amerikas Savienotās valstis memorandu, piedāvājot atteikties no dedolarizācijas. Viņi vēlas atgriezties Amerikas finanšu sistēmā, tostarp arī enerģētikas darījumos. Tas notika nedēļu pēc tam, kad Xi Jinpings paziņoja, ka vēlas Ķīnas valūtu kā globālo rezervi. Tagad Putins mēģina viņu nodot. Vīrietis, kas gribēja iznīcināt dolāru, tagad pie tā atgriežas. Te ir detaļas par tā izcelsmi. Memorands, ko Kremlis šogad sagatavoja kā daļu no sarunām, lai izbeigtu karu Ukrainā, uz Krievijai izdevīgiem noteikumiem. Memorandā minētas 7 jomas, kurās Maskava lūdz Amerikas Savienotās valstis palīdzību. Es tās izskaidrošu. Pirmkārt, ilgtermiņa aviācijas līgumi, lai modernizētu Krievijas novecojošo lidmašīnu floti. Otrkārt, kopuzņēmumi naftas un sašķidrinātās dabasgāzes jomā. Treškārt, izdevīgi nosacījumi Amerikas Savienotās valstis uzņēmumiem atgriezties Krievijā. Ceturtais, sadarbība kodola enerģētikā ar mākslīgo intelektu. Piektkārt, pats svarīgākais. Krievija atkal izmantos Amerikas Savienotās valstis dolāru, arī enerģijas darījumos. Sestkārt, sadarbība izēvielu jomā, tostarp litijs, varš, niķelis, platīns. 7. punktā – sadarboties fosilā kurināmā jomā kā alternatīvai klimata draudzīgai ideoloģijai. Ir svarīgi saprast, ka šie nav Amerikas pieprasījumi. Tas ir tas, ko piedāvā Krievija. Kremļa sastādīts saraksts memorandā. Viņa Amerikas Savienotās valstis norāda, no kā atteikties vai ko pieņemt, kas parāda Putina izmisumu. Pekinai šis laiks ir īpaši neizdevīgs. Tikai šī mēneša sākumā, 1. februārī, Xi Jinpings teica runu, kurā paziņoja, ka vēlas, lai Ķīnas valūta, juaņa, kļūtu par globālo rezervju valūtu. Ķīna šo mērķi izvirzījusi jau gadiem, bet Xi Jinpings pirmoreiz publiski atzina vēlmi aizstāt dolāru ar juaņu. Tikai dažas nedēļas vēlāk Krievija saka, patiesībā mēs vēlamies atgriezties dolāra sistēmā. Putins ir gatavs pamest Ķīnu, pamest Brazīlija, Krievija, Indija, Ķīna, Dienvidāfrika un atteikties no visa, ko viņš ir veidojis 10 gadus, tikai lai izglābtu sevi un saglabātu varu. Ironija. Putins karotu tikai ar Ķīnas palīdzību. Esam analizējuši, kā Ķīna finansē Krievijas karu, sniedzot 60% vajadzīgās naudas. Viņi nodrošināja dronu komponentes, tehnoloģijas un politisko atbalstu, bet Putins tagad ir gatavs viņus nodot, kad tas būs izdevīgi. Ir Xi Jinpings un Ķīnas valdība. Un ir pilnīgi skaidrs, ka Putins jau būtu zaudējis, ja nebūtu tās Ķīnas atbalsta, ko viņš ir iegūs. Tāpēc virsrakstos bieži parādās ziņas par Ziemeļkoreju, kas viņam dod apmēram 12,000 karavīru, lai cīnītos Kurskā, vai arī irāņi, kas agri viņam deva drona tehnoloģijas. Bet galvenais spēks, ja tā var teikt, nāk no Ķīnas. Tagad katru reizi, kad es runāju par Brazīlija, Krievija, Indija, Ķīna, Dienvidāfrikas sabrukumu, mums ir ķīniešu un krievu boti, kā arī vēl vesela kaudze citu botu, kas mūsu video novērtē negatīvi. Ja varat, nospiediet patīk un abonējiet zemāk. Mums tas ļoti palīdzētu. Jautājums. Kāpēc Putins nodod svarīgāko sabiedroto? Kā varējāt nojaust, atbilde ir Krievijas ekonomika, kas sabrūk un zaudē iespējas. Krievija pirmo reizi vairāku gadu laikā, 3 mēnešus pēc kārtas, samazina naftas ieguvi, lai gan cenas krītas. Kāpēc Putins tā rīkojas? Tam ir vairāki iemesli. Pirmais iemesls ir acīm redzams – cenas krītas. Krievijai nav izdevīgi sūknēt un pārdot naftu. Viņi zaudē naudu, vienkārši iegūstot naftu. Otrais iemesls ir sankcijas. Sankcijas darbojas. Valstis vairs nevēlas pirkt Krievijas naftu. Ne tikai Amerikas Savienotās valstis, bet arī Eiropas valstis konfiscē Krievijas ēnu flotes kuģus. Putinam nav iespēja apiet sankcijas un piegādāt naftu valstīm, kurām viņš to vēlas pārdot. Tas noved pie pēdējā punkta. Nesen Indija, Krievijas otrais lielākais klients, paziņoja, ka dos priekšroku Venecuēlas naftai, nevis Krievijas jēlnaftai. Indija ir prom. Ķīna jau pērk visu iespējamo. Krievijai nav kam pārdot, un tā ir liela problēma.
Nafta veido ap 40% no Krievijas budžeta un finansē karu Ukrainā. Lai uzvarētu karā, vajag 3 lietas – naudu, naudu un vēlreiz naudu. Un Putinam visas 3 drīz beigsies. Krievijas situācija ir tik slikta, ka pat Putina apmaksātie propagandisti valsts televīzijā atklāti runā par ekonomisko sabrukumu. Paklausieties! Kāds ir mūsu mērķis? Karš beigsies, mēs uzvarēsim, cilvēki atgriezīsies. Kas viņus sagaida? Ekonomika, kas spēj nodrošināt 500 000 darba vietas. Lai cilvēki, kuri ir pieraduši pelnīt algas virs 200 000 rubļu, tas ir $2610, piekristu vismaz 150 000 rubļu, jeb $1960. Vai kāds var parādīt, kur šādas algas ir? Maskava rāda iespaidīgus skaitļus, pat manā mīļākajā pilsētā, neskatoties uz Maskavas valdības pūliņiem. Jūs staigājat apkārt un redzat, ka restorāni tiek slēgti, veikali tiek slēgti. Kāpēc? Cilvēkiem ir finanšu grūtības. Visā valstī stāv tukši jauno ēku kvartāli, jo reti kurš tos var atļauties. Kāds ir centrālās bankas mērķis? Jā. Nelietojiet sarežģītus vārdus kā stagflācija. Ja viss slikti un nevaram tikt galā ar rādītājiem, sauksim to par tehnisku. Mēs piedzīvojam nevis recesiju, bet tehnisko recesiju. Un kas to padara tehnisku? Negatīva izaugsmes dinamika. Vai visa šī vārda masturbācija kaut kam ir jānovēd? Paskaidro man. Kad valsts mēdī atzīst problēmas, kļūst skaidrs, ka krīzi vairs nevar noslēpt. Un tie nav tikai propagandisti. Krievi ekonomisti publiski norāda uz ekonomisko katastrofu un tieši vaino Putinu. Viņi saka, ka Putins ir zaudējis karu un iznīcinājis Krievijas nākotni. Šāda neapmierinātība pirms gada nebija iedomājama, bet tagad kļūst biežāka. Šeit ir krieva ekonomists Dmitrijs Orskins. Paklausieties viņa teikto. Putins saprot, ka viņam nāksies vest sarunas. Tātad. Tas, ka šī pompozā retorika reducējusies uz dažiem tūkstošiem kvadrātkilometru neokupētas teritorijas, nozīmē, ka Kijivas iekarošanas un uzvaras parādas idejas sen vairs nav aktuāla. Šis Krievijas zemju vācējs ir izgāzies, diskreditējot Krievijas ideju, ja tāda vispār bijusi. Viņš ir diskreditējis krievu kultūru un valodu. Viņš ir salauzis visu iespējamo. Problēma ir tā, ka Krievijas pilsoņi to nav sapratuši un nevēlas atzīt, jo tas nozīmētu atzīt sevi par neveiksminiekiem. Viņiem patīk sevi uzskatīt par uzvarētājiem, kas pieceļas no ceļiem. Un uzmini, ekonomiskās problēmas jau parādās frontes līnijās. Pirmo reizi kopš šī kara sākuma Krievija faktiski zaudē vairāk karavīru nekā tā vervē. Un es nerunāju tikai par cietušajiem. Cietušie nozīmē mirušos un ievainotos. Es runāju par mirušajiem. Krievijas mirušo skaits tagad katru mēnesi ir lielāks nekā jauno cilvēku skaits, kas piesakās Putina armijā. Kāpēc? Tāpēc, ka Putinam vairs nav naudas lielām prēmijām. Atceries, kā rudenī runājām, ka Krievijas prēmijas varēja padarīt pilsoni par miljonāru vienā naktī? Daudz viet Krievijā prēmijas sasniedz 3 miljonus rubļu tikai par līguma parakstīšanu došanai uz fronti. Daudziem krieviem bez ekonomiskām iespējām tas bija sapnis. Ģimene būtu nodrošināta pat ar nāves risku. Tagad tas mainās. Prēmijas krasi samazinās, un Krievi arī saprot, ka riski ir daudz lielāki nekā valdība viņiem teica. Vairāk upuru, nāves, mazāk rekrūšu. Matemātika strādā pret Putinu, un Ķīna visu to vēro. Viņi redz, ka Putins gatavs viņus nodot. Krievijas ekonomika sabrūk, tāpēc viņi rīkojas. Vakar Ķīnas ārlietu ministrs Vans Dži tikās ar Ukrainas ārlietu ministru. Svarīgākais sākas šeit. Ķīna solīja Ukrainai enerģētiskās palīdzības paketes. Padomājiet par to. Krievijas ilgtermiņa sabiedrotais tagad palīdz Ukrainai. Pekina apdrošināsies pret riskiem. Ja Krievija sabruks, Ķīna grib būt uzvarētāja pusē. Kā beigsies šis karš? Ne kaujas laukā, bet Krievijas ekonomikā. Vācijas kanclers Frederiks Mirčs to šodien skaidroja Minhenes samitā. Pēc manām personīgajām domām, šis ir mans personīgais viedoklis. Šis karš beigsies tikai tad, kad Krievija būs vismaz ekonomiski, iespējams arī militāri izsmelta. Mēs tuvojamies šim laikam, bet mēs vēl joprojām tuvojamies šim laikam. Savā runā teicu, ka daudz darīts, lai to sasniegtu, bet vēl neesam tur.
Krievijai jāpārtrauc karš pret Ukrainu, un mums jāizdara viss iespējamais. Ir nepieciešams panākt, lai viņi saprastu, ka viņiem vairs nav nekādu priekšrocību turpināt šo briesmīgo karu. Mēs vēl neesam sasnieguši šo punktu, bet paskatieties, šis karš jau ilgst ilgāk nekā Otrais pasaules karš. Tas ir briesmīgi. Krievija varētu to apturēt, bet arī mums ir iespēja to apturēt. Amerika, Eiropa un Ukraina kopā viņus noved līdz šim punktam. Karš beigsies tikai ekonomiska sabrukuma dēļ. Putinam nav jāzaudē frontē, pietiek, ja viņam beidzas nauda. Putins jau zaudējis 1–2 miljonus krievu, bet neapstājas, jo viņam nerūp viņu dzīvības. Viņam nepieciešama nauda kara turpināšanai, bet tās kļūst arvien mazāk. Tas viss no manis. Mani sauc Sems. Tiekamies nākamajā video.